Re! Viss ēters ir te! Turpinoties COVID-19 pandēmijai un sākoties Krievijas iebrukumam Ukrainā, dzīve Latvijā kļūst un kļuvusi dārgāka. Šogad martā, salīdzinājumā ar pagājušā gada martu, gada inflācija sasniegusi 11,5%. Visvairāk cenas pieaugušas trijās patēriņu grupās – pārtikai, transportam un mājoklim. Plašāk Iļas Kozina sižetā. Kas ir mūsu Latvijas vecie kartupelīši, jo tāpēc, ka bija šausmīgs liktarāža vasarā, un tādēļ arī viņi ir dārgāki nekā pagājuši gadu. Tas jau loģiski. Un tie pārējie produkti, kas ir? Nu, bet arī ir, piemēram, getliņu tomātiņi, viņi arī būs dārgāki, jo viņiem elektrība dārgāk palika un visu, un līdz ar to visam cenām. Tā pārdevēja Daina uz pirkstiem paskaidro pašreizējā cenu pieauguma iemeslu. Pirmkārt, pasaule vēlējas vien atkopjas no COVID-19 pandēmijas un tās radītajām energoresursu, elektrības, gāzes un naftas cenu svārstībām. Otrakārt ir sācies karš Ukrainā. Šā gada martā, salīdzinot ar pagājušā gada martu, pārtikas preču grupā visvairāk vidējo cenu pieaugumu ietekmē kartupeļu un svaigu dārzeņu cenas. Kāpums par attiecīgi apmēram 59% un 22%. Mājokļu izdevums visvairāk ietekmē siltumenerģijas cenas, bet ar transportu saistīto preču un pakalpojumu cenas – degvielas cenu pieaugums. Protams, klāt vēl nāk tas, ko mēs vēl joprojām līdz galam neatrisinājām attiecībā uz pandēmijas ietekmi, kādēļ mēs redzējām ļoti pieaugušas cenas elektroenerģijai, gāzei un pārējiem energoresursiem. Respektīvi, tas viss iegriež arī tālāk ietekmi uz pārējām patēriņu grupām, pastiprinot spiedienu arī uz to, ko mēs redzam attiecībā uz pārtikas cenām. Pēc bankas Citadele ekonomista Mārtiņa Āboliņa domām pārtikas cenu pieauguma visvairāk ietekmēja pandēmijas faktori. Pagaidām Ukrainas kara ietekmē ir redzama, taču izteiktāk tā būs tikai gada nogalē. Līdz tam pārtika kļūs vēl dārgāka. Enerģijas cenas noteikti raukšā un minerāla cenas raukšā, tas rada spiedienu uz pārtikas cenām. Savukārt mūsu veikalos mēs jau īsti nepērkam graudus, vai tad mēs pērkam pietiekam apstrādāt pārtiku, tāpēc mums parasti tas svārstības un, tomēr, ir ievērojami mazākas nekā globālās cenas svārstības. Un drīzāk kaut kā, teiksim, mums ir 4-5 to pieaugumu var dalīt. Tādēļ, nu, ja mēs no šī brīža reiknam, ka tas globālais cenu kāpums varētu būt 50%, tad jā, nu, mums vēl 10-15% diezgan droši var pieaugt cenas jau no šī brīža, un tad tā kopējā inflācija uz gadu beigām 20-25% pārtikai var gadīties, tas ir ārkārtīgi augsts līmenis. Arī mēneša inflācija ir augsta. Šā gada martā, salīdzinājumā ar februāri, vidējas patēriņa cenu līmenis pieaudzis par 3,3%. Ilija Kozins, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.